mīlestības cena. Ir jāveļas sevī un jāveļas mīlā. Caur elles lokiem jāiziet cauri. Nodotam jābūt no tojiem peltam un rūktama kaus jāizdzer saus. Jāpabūt tumsā uz bezdibeņu malas. Jāizjūt sāpes, kas miesa grauž, kas saplūs sirdi un dvēseli driškās, līdz rūktais kaus kļūst ir saus. Ir jānokrīt zemē un jāsakož zobi, un piecelties jāspēj, lai tur vai kas, no tumsas uz gaismu noejo ceļu, līdz saule staro un dvēseli spīd. Likteņa pārbaudes jāiztur godam, lai mīlestības cienīgs varētu būt, jāpazīst sāpes, lai varētu citiem mīlestības siltumu savu vēl dot. Liktenis atalgo drosmīgos stipros, kas savā vājumā spēja nesalūst, kas bezdibeņa malā stāvējis kritis un mīlestības cenu novērtēt māk.